Labrīt, šorīt Latvijā pārsvarā skaidras debesis, nokrišņu nav, valdošais mērens. Dienvidu puses vējuši piekrastē brāzmās līdz 10 metriem sekundē, un šis rīts arī siltāks Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūras vārtās ap 10-11 grādiem, bet nedaudz vēsāks Kurzemes vidienē, kā arī vietām valsts austrumos Vidzemē un Latgalē, kur gaisa temperatūra no 5 līdz 6 grādiem valsts centrālajā daļā 6-7. Diena ir gaidāma saulaina, bez nokrišņiem, galvenokārt dienas otrajā pusē mākoņu daudzums palielināsies, un no rietumiem Latvijai pietuvosies nokrišņu zona un vēlā vakarpusē Kurzemē ir gaidāmas lietus. Tad pastiprināsies arī vējš, jūras piekrastē brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē, dienas laikā gaisa temperatūra no 9 līdz 15 grādiem. Rīgā šobrīd pārsvarā skaidras debesis, gaisa temperatūra 7 grādi, diena būs saulaina, vakarpusē mākoņu daudzums palielināsies, nokrišņi netiek prognozēti, un dienā Rīgā gaisa temperatūra būs līdz 11-13 grādiem, pēcpusdienā pastiprināsies dienvidu puses vējš. Pareizais laiks 7 un 2 minūtes.